Privilēģis Jā. sāk, ja? Nu, labi. Nu, ko, sveicināti, dārgie aknas draugi, jāsaka tā. Man ļoti patika tas, ja tas tiek redzējuši to filmu Ēd, lūdzies mīli, kur Līza aizbrauca pie Ketuta un beigās Ketuts teica, un baisi pičonkai, ja? Lai smaida ar visu arī ar savu aknu. Patiesība tajā visā arī ir, jo mūsu akna ir tas orgāns, ja viņa ir laimīga, tad patiesībā viss mūsu ķermenis, mūsu pašsajūta, mūsu emocijas, kas, ko ietekmē akna arī, nu, mēs esam vispār laimīgi cilvēki līdz ar to. Tāpēc šis te projekts, ko mēs esam uzorganizējuši, pateicoties Evits iniciatīvai, ir vērsts uz aknu, un tāpēc šodien mūsu tēma būs vairāk paskatīties uz tām problēmām, varbūt, un risinājumiem un skatījumu, ko jūs minējāt savā anketās, ja, kas ir tieši jūsu kaut kāda veselības traucējumi, kas ir saistīti ar aknu darbību, un vairāk pievērsīsimies viņiem, lai par viņiem arī parunātu, kas viņus ir izsaucis, kāpēc. Un, protams, mēs jau visu to darām, lai to novērstu un atkal justos labi. Interesants moments ir tas, kad pasērkojot internetā un paskatoties, ko vispār dot Google informācija par to, par aknu, ko ar to darīt, simptomātiku. Es saskārās ar to, ka visur bija informācija ļoti, ļoti vienveidīga un bija daudz visur, kur bija medikamentoza pieeja. Un ļoti maz, kur bija runāts par dabiskiem procesiem, kad jebkurš process, par kur es šodien nevienu minēju, viņi visiem ir cēloņi. Jūs taču saprotat, es domāju, šeit ir savākušies ļoti gudri cilvēki, un saprotat, ka zāles mums tikai novāc simptomus. Bet cēlonis, kāpēc tas simptoms ir parādījies, viņš netiek novērsts. Bet ja mēs spējam to novērst un spējam strādāt ar to, kas mūsu aknai vai mūsu organismam vai sistēmiski ir trūcis, tad visas pazīmes bez zālēm pazudīs. Nu tā, es varu nošērot, ja, savu ekrānu. Jā. Es ceru, ka ja? Es tad tūlīt uzlikšu vēlreiz to slaidu, kas mums bija. Jā, atcerieties, ievadu lekcijā. Kādas tad ir aknas funkcijas? Tā, es tūlīt mēģināšu viņu uzlikt. Jūs redzat, ja? Tātad, akna mums ir atbildīga par ļoti daudziem procesiem mūsu organismā. Un varbūt es aicināšu jūs būt aktīviem šajā mūsu webinārā un uzdošu arī jums jautājumus un palūkšu savas reakcijas dot čatiņā ar plusiņu, mīnusiņu vai cipariņiem. Tāpēc pirmais, pēc ko es vēlos parunāt, tas ir, piemēram, tāda lieta kā paaugstināts holesterīns. Kā mēs redzam, ka akna sintezē holesterīnu tādā daudzumā, kāds ir nepieciešams mūsu organismā. Holesterīna tēma man pašai ir ļoti, ļoti tuva. Izstāstīšu arī, kāpēc. Bet runājot tieši par aknas funkcijām, tad akna mums sintezē holesterīnu tikai tādā daudzumā, kāds ir nepieciešams. Un principā tā holesterīna veidošanās, ja mēs skatāmies uz analīzēm, parāda to, cik holesterīns veidojas pašā organismā. Tie ir 80%, un tikai 20% būs tie, ko mēs uzņemam ar uzturu. Un bieži vien cilvēki, kuriem ir paaugstināts holesterīns, viņi iet pie ārsta. Tad ārste viņiem saka, tā, nu, jums tur jāizslēdz tauku uztura, ja, un jālieto attaukoti jogurti, krējums un viss pārējais. Bet patiesībā sakot, tas pilnīgi otrādi. Uzturam ir ļoti liela nozīme, bet nevis tādā veidā, ka jāizslēdz tauku. Ir runa par transtauku izslēgšanu, tas gan tas attiecās uz pilnīgi visu veselību kopumā.
bet labie tauki ir pat ļoti vajadzīgi. Un kas tad ietekmē šo te tauku vielmaiņu, ja? Lai tas holesterīns sintezētos pareizā daudzumā, lai viņi nebūtu pa daudz, tieši sliktā holesterīna, lai būtu labais pietiekamā daudzumā. Tas ir, protams, tas, ko nevajadzētu pārāk uzņemt, vai vispār vajadzētu izvairīties, tie ir cukuri, ja? Tie ir ātrie oglihidrāti, un vispār oglihidrāti lielā daudzumā, pārāk lielā daudzumā. Tas ir, protams, alkohols. Tās ir zāles, ir medikamenti, kas ļoti ietekmē šo te tauku vielmaiņu, un tie ir arī kontraceptīvi. Holesterīnu organismā izmanto arī žultskāpi veidošanai, un viņu lieko izvada arī caur žarnu traktu un arī caur ādu un tauku dziedzeriem. Tā kā tas ir tāds ļoti sarežģīts mehānisms, lai jūs saprastu, ka tas nav tā, ko bieži vien ārsti mūsdienās dara. Paskatās, analīzēs paaugstināts holesterīns, hops, statīna uzreiz vietā. Bet nekādā gadījumā tā tik vieglprātīgi par to nevajadzētu attiekties, jo holesterīns mūsu organismam ir pat ļoti vajadzīgs. Jautājums, cik ir tas balans, kā viņš sintezējās un vai viņš nav par daudz, un ja ir par daudz, nevis viņu rūpīgi tā kā novācot, lai akna vairs viņu nesintezē, bet strādājot tieši ar šo te tauku vielmaiņu. Un ko tad var darīt? Uzreiz arī stāstīšu par sevi, jo man šogad maijā pēkšņi atklāja, ka man ir paaugstināts holesterīns. Un pagājušajā gada nogalē mums parādījās tāds jauns produkts kā Premium Plankton Oil. Varbūt ierakstiet čatiņā, kurš ir pazīstams jau ar šo produktu cipariņu 1. Man būtu ļoti interesanti arī dzirdēt no jums kaut ko, kādu atsauksmi. Nu, lūk, un tas, ko es uzzināju par šo te produktu, ka tika veikts veidījums, kur 3 mēnešu laikā 134 fiziski veseli cilvēki vecumā ap 59 gadi, tātad viņi nebija jauni, nu, ļoti jauni, teiksim tā. Viņi sadalīja 4 grupās, un katrai grupai bija savi nosacījumi. Kāds bija pētījuma rezultāts? Pētījuma analizē tieši ķermeņu sastāvu un šo te tauku metabolismu. Un tas, kas atklājās, ka vislielākais tauku samazinājums, ja, bija tieši tajā grupā, kur bija fiziskās aktivitātes un tika lietoti 2 grami šī te planktona eļļa. Manā gadījumā, kas nostrādē pēc 1,5 mēneša 2 grami planktona eļļas lietošanas un man arī fiziskās aktivitātes ikdienā, mans holesterīns sāka kristies. Un, ja konkrēti runājam, tad zema blīvuma holesterīns, kas ir sliktais, viņš nokritās par 0,61, neko pilnīgi nemainot tikai šos 2 rādītājus fiziskās aktivitātes un planktona eļļa. Labais holesterīns pakāpās. Un kopējais arī samazinājās, kas bija, nu, kas bija paaugstinājies krietni. Un man ir tagad mērķis, kad es būšu izlietojis arī 3 mēnešus, uztaisīt vēl vienreiz analīzes, un tad es jau varēšu redzēt to kopēju, kas ir bijis 3 mēnešu laikā. Tā kā tas ir dabiskā veidā, organisms pats sāk tātad regulēt šo te vielmaiņu, un lai neveidotos tas sliktais holesterīns, kas, protams, nu, neko labu ar laiku nerada tikai slimības, aterosklerozi un vispārējo. Noteikti esat dzirdējuši tas metaboliskais sindroms, ja? Planktona ļoti labi strādā ar metabolisko sindromu. Es skatos, ka čatiņā neviens ne ir ierakstījuši. Jā, Kārlis, Indriņa, aha. Jā, Dacīt, es pogu neatradu. Paldies par atgriezinisko saiti. Tā, ko es vēl gribēju teikt? Jā, par to metabolisku sindromu uzrakstīt cipariņu 2, vai man vajag pastāstīt? F5, paldies. Man nekas nenotiek pie F5. Nē, vienkārši pājūs laikšavu un to būs augšā. Augšā, es leidšu. Paša augšā. Rakstīts, es leidšu. Ai,
Skatos, ne. Skatos virsū. Un kuru no visiem? Te ir vairāk. Karalis laid otrā pūga no kreisās pūga. Jā. Paldies arī. Bet mēs neredzam. Tev jāapstādina prezentācija un jānošāva tieši tas toks. Sapratu. Un tagad tas pats. Labi, es neieciklēšos to. Tā. Par metabolismu sindromu. Tātad, kas tas tāds ir, varbūt, lai jūs saprastu. Tātad, tā nav slimība, tie simptomi, kad, piemēram, viens no tādiem, kad ir paaugstināts asinsspiediens, holesterīns paaugstināts, cita sābola veida ķermenis cilvēkam, tauku uzkrājos starp iekšējiem orgāniem, samazinātu šūnas jūtību pret insulīnu, parādās tā insulīna rezistence. Principā tie ir vielu maiņas traucē. Lūk, un ja mēs strādājam savu aknu, strādājam, pievienojam kaut kādu premium plankton oil, ļoti smuki arī holesterīns samazinās. Tātad tiem, kuriem šajā projektā ir bijuši kaut kādu vielu maiņas traucējumu paaugstināts holesterīns, liekat aiz auss, parunājot ar savu konsultantu, un visticamāk arī varat ieslēgt planktonu oil, un jums viņā palīdzēs, tiksim tā, regulēt šo te holesterīnu līmeni. Skatāties tālāk. Tāda lieta kā ādas mieze un alerģijas. Aknas mums piedalās tādu antigēnu, kas nonākuši organismā līmeņa regulācijā. Un tā kā mēs zinām, ka viena no aknas funkcijām ir arī detoksikācija, jā, tad organisma attīra no alergiskiem toksīniem, alergēniem, ķīmiskām vielām, kā mēs te redzam, liekajiem hormoniem, tad, ja šī te funkcija ir pazemināta, akna nespēja ar to tik galā, tad palielinās antigēnu slodzi uz imūnsistēmu. Un rezultātā pieaug asinīs cirkulējušo antivielu daudzums un attīstās nevajadzīgā šūnu imūna reakcija. Parādīsies šie te alerģijas simptomi. Man arī ir bijusi alerģija, tāpēc es stāstu arī to, ka es zinu, ko tas nozīmē. Man bija alerģija kā siena drudzis un arī sniedzot atbalstu aknai, attīrot organismu, alerģija man aizgāja. Viņa pazuda, jā, ar viņu nav jāsamierinās un jādzīvo visu dzīvi, kā bieži vien mums mēdz, nu, ārsti teikt. Tālāk, kas vēl? Tāda lieta kā hronisks nogurums. Hronisks nogurums, nu, tur ir skaidrs, jā. Tā Marita mums raksta, pietiek tikai ar planktonu oli bez pandetoks, lai samazinās holesterīns un taukaina akna. Maritiņ, tur ir jāskatās kompleksi, jā. Protams, pandetoks ir viennozīmīgi par labu nāks, jā. Un taukainis, jā, kad ir aptaukusies akna. Var ieslēgt mikrofonu. Nedaudz. Jebkurā gadījumā, kā mēs zinām, pandetoks lieliski strādā ar šie tauku pilieniem. Ja? Protams, arī uzturs es ieteiktu, ja pieskatāju, tur nav, nu, cukuru un nevajadzīgās lietas. Bet es domāju, ar šo arī ļoti smuki pastrādājot, tev būs rezultāti viennozīmīgi. Tā kā paldies par jautājumu. Tātad par hronisko nogurumu runājot. Tātad, ja aknas funkcijas samazinās, akne nespēja filtrēt visas toksiskās vielas, kas nonāk organismā, vienkārši parādās. Nu, tāda, tā kā motors nevāk, viņai ir grūti, un jūs jutīsiet nogurumu, jo asins ir viesas, pilns ar toksīniem, ir slodze visam organismam. Un tad, kad ar to visu kompleksu strādājot, dzeram ūdeni, jā, palīdzēja aknai, palīdzam arī visiem gremošanas procesiem, jo, kā jūs saprotat, šeit žūtspūslis, akna, aizkuņas, te viss ir viss kopā, jā, gremošanas sistēma.
ja visu to kompleksu atbalsta, arī nogurums aiziet. Arī atzīšos par to, ka arī man bija nogurums vēl pirms tam, kad es atnācu uz korāļu klubu un sāku lietot korāļu produktus. Es plus vēl nedzēru ūdeni. Man likās, ejot pie ārsta, man teica, ka nu, tas jau ir ar gadiem normāli, kas notiek. To paši arī internets sniedz tādu informāciju, kad cilvēkiem pēc 40, pēc 50, kad tas jau ir normāli, kad tu sāc sajusties noguris, kad tev sāk kaut kas sāpēt. Bet es gribu uzreiz teikt, ka tā ir tāda liela cilvēka programmēšana, lai cilvēki tam noticētu kā patiesībai, bet tā nav. Ir vienkārši trūks cilvēkiem zināšanu, kā sev palīdzēt. Tāpēc es priecājos, ka jūs esat ar mums, jo tiešām, ja mēs palīdzam savai aknā, iedodot visu vajadzīgo un atbalstot, arī nogurums pazūd. To var apgalvot, jo man šobrīd noguruma vairāk nav korītiem. Kādi vēl simptomi? Zarnu darbības traucējumi, tādi kā gāzes, aizcietējumi. Tātad akna mums izstrādā žūti, kas piedalās gremošanas procesā un sadala taukus. Ja? Ja, piemēram, slikti notiks žūts apece, ja? Slikti viņa atdalīsies, tad, protams, var veidoties tie paši žūtsakmeņi, ja? Var būt aizcietējumi, ja, jo tas viss ir tas gremošanas process, kas tiks ietekmēts attiecīgi, kad akna slikti strādās. Simptomātika katram var izpausties dažādi, ja, kādam mums, piemēram, tikai pūtīsies vēders, kādam tieši otrādāk būs aizcietējums. Un arī te nav tāda viena burvju produkta, ir jāskatās visu organismus kopumā, bet arī šis projekts nav veidots uz kaut kādu viena produkta lietošanu, ja? Mums arī bija vairāk šīs te programmas, un katru no viņām individuāli izrunājot ar savu konsultantu vislabāko veidu atrod, lai jūs mēnešu laikā jau iedotu tādu lielu atbalstu visam organismam kopumā, un attiecīgi arī aknu sāktu labāk strādāt, gremošanas sistēmu uzlabotu darbību, ja? Pazustu tās pašas gāzes vēderā, vēdera pūšanās, un arī aizsietēm, jo aizsietēm patiesībā ir ļoti bīstami ar to, ka ja mums tātad reizi dienā neaiziet vēders, tātad viss tas toksiskais, kas ir zarnu traktā, viņš sūcās atpakaļ asins ritē, cirkulē asinīs, indē turpina indēt organismu un atkal aknē tas ir jāatindē un jāvada ārā. Tāpēc ar to nav jāsadzīvot, tas ir jāra. Ejam tālāk uz, es skatos, tā, mums ir čatā šeit daudz sievietes, tad es stāstīšu gan par sievietēm, gan vīriešu tagad tēmu veselību, tādu lietu, kā aknas veselības ietekme uz sieviešu hormonālo veselību. Nu, visas sievietes ar laiku pienāca tajā vecumā, kas saucās menopauze, ja vēl nav nonākušas. Un es agrāk domāju, ka menopauze un klimaks tas ir viens un tas pats, izrādās, ka tā nav. Ka menopauze tas ir dabisks process sievietē organismā noteiktā vecumā, bet klimaks tas ir tad, ja šis process notiek ar problēmām. Ja sieviete vienkārši nevar normāli, jo viņai nāk karstumdīņi, viņai paliek āda, viņa paliek emocionāli nestabila, viņai parādās visādi nepatīkami simptomi, kad viņa vairs nespēja normāli dzīvot. Un tas nozīmē tikai to, kad akna ir pamatīgi, un jau ilgus gadus pirms tātad klimaks iestāšanās sieviete jau nav rūpējusies par savu veselību, ja viņai ir šis problemātiskais klimaks. Un akne ir viens no orgāniem, kas to visu, kāds būs tas menopauze regulē, ja kāds stāvoklis tieši menopauzē. Jo akne atbild tieši tad, kad sāk samazinās hormonu daudzums menopauzē, viņi ir atbildīgi par to, lai izvadītu atstrādātos hormonus no hormonus no organismu, un ja viņa to nespēja izdarīt, tad attiecīgi ir šī svišana, ja te visi nestabilē stāvokli. Nu, un te es gribu pieminēt, ka, ko var darīt. Protams, te ir jāpiemina veselības koncepcija, jo arī to risina visu organismus kopumā ir jāsregulēt. Te nevarēs,
nu, kaut kādu vienu produktu vai otru meklēt. Jo atbalstot visu organismu kopumā, arī šī problemātiskā klimaksa problēma aiziet un pazūd. Un pat meitenēm atjaunos menšreiz. Tādā stadijā, kad jau bija iestājusies menopauze. Bet tas, ko var paņemt klātajā gadījumā, ir brīnišķīgs mums produkts, kas saucās Fitamix for Women. Viņš ir arī, protams, veidots no dabas zālītēm. Tas ir nehormonāls dabas produkts, kas harmonizē šo te menopauzes klimaksā disbalansu, kas var būt. Ja? Viņš to samazinās karstuma viļņus, stabilizē emocionālo fonu un normalizē miega nomodas ciklu. Tur ir tādas foršas aminoskābe kā beta-alanīns, kas vispār ir aminoskābe menopauze. Speciāli visiem šiem simptomiem. Tā kā to var pieslēgt klāt, ja? Šai programmai var viņu ņemt klāt. Sievietēm ir ļoti labas atsauksmes, kad arī uzreiz nav bijuši izteikti. Bija nedaudz, jo mana ākna, kā jau es minēju projektu sākumā, nu, arī ir nedaudz cietus manā dzīvē. Bet, ja mēs zinām, ka ākna ir jāatbalsta, mums ir produkti, tādi tie stāvokļi, ja viņi arī parādās, un tikpat ātri arī aiziet. Runājot par vīriešiem, tā kā mums te ir arī vīrieši, tāpēc vīrieši paklausieties, kas attiecās aknu un vīrietis un viņā vīrieša hormonālā veselība. Ja ir prostatīts, jeb zems libido vai problēmas ar potenci, tad jāstrādā ir ar aknām. Nevis jāsteigā, ka nu, parasti vīrietim ir problēma, nu, tad sievi viņa aizved pie urologa, un urologs raksta medikamentus un sāk vīrieti zāļot. Tā vietā vienkārši vajag atjaunot, normalizēt aknas un aknu nieru darbību, un prostatīts pāriet pats no sevis. Jo kad šie te divi orgāni aknas un nieres ir kārtībā, un to funkcijas, teiksim, tā ir atjaunotas, tad prostata kļūst, nu, tad, kad viņa funkcija, kas saka, nav normāls, tad, kad tur jau ir problēmas, tad, principā, prostata kļūst par atkritumu tverti, un tad arī veidojas šīs te problēmas. Tāpēc, ja ir jau kaut kādi pirmie zvaniņi, ja, un ja sievietes šeit dzird, un jūsu vīriem arī ir jau kaut kādas pirmās pazīmes, tad ziniet, uzreiz jāstrādā vīrietim ar aktu, un nieru darbības atjaunošana un šīs problēmas agri vēl aizies projām. Tā. Tas bija par šo jautājumu. Vēl mums bija par pigmenta plankumiem. Jā, par pigmenta plankumiem. Vēl ir to uzslēdz prezentāciju, mēs neko neaizam. Es izslēgšu tad ārā, jā. Par pigmentu plaukumu. Arī vasaras rēgumu liecina par to, kad ir problēmas aknai. Bieži viena cilvēkiem ar gadiem parādās tie saucamie, viņus vēl sauc par aknu pleķiem uz ādas. Viņus noraksta, nu, ka tas ir ar vecumu, ka tas ir tā kā nu, normāli. Nu, īsti normāli tas nav. Tas liecina tikai par to, ka aknai arī ir grūti tātad strādāt. Kad tātad varat stulīt atbildēšu, jā. Kad vienkārši tad arī, ja parādās šādi simptomi, mums arī ir gadījumi, ka lietoja to pašu pantetoks, šie te aknu pleķi pazūd. Jā, ja viņi ir pēkšņi parādījušies, tad skaidrs, tad ir jāpalīdz akal aknai. Un arī tikpat labi mēs arī zinām, es nezinu, Evita gan jau es uzlikšu vēlāk slaidu, jūs redzēsiet, ka organismu šūnas, arī aknu šūnas, arī ādas šūnas, visas atjaunojās. Un tad, ja arī ir kādi aknu pleķi, tad strādājot ar aknu, šis pleķis var pasust, tā kā jebkurš veidojums uz ādas vai zem ādas vai organismā, jā, tikai ir jāzina cēloni, kāpēc viņš ir atjaunojies. Tā, kam mēs vēl nepieskārāmies? Holesterīnu mēs izrunājām. Varbūt ir kaut kādi jautājumi. Es palasīšu, ko mums Marita uzrakstīja.
Ko vīrietim lietot priekšnierēm, ja lucerna nav īsti priekšvīriešu hormona? Nav tā, ka tā viņa nav priekšvīriešu hormona. Viņu nevajadzētu vīrietim lietot pastāvīgi, bet kursa veidā. Jā, un diždaļu sakne arī ir ļoti Ja? laba nierē. Tāpat, jā, burda krūt arī, jā, pašā veidā var padzert. Varam lucernu vienu buļģiņu, jā, pēc tam palietot ar burda Jā, krūt. un es pētersīļus teiktu arī tad, kad nu, tirgu nopirkt pavasarī ja, svaigo zaļumus, tad nu, pētersīlis ir tiešām arī viens no tādiem nieru favorīta produktiem. Tā kā teica limuzīns Jāņa nakts krāsās par dillēm, ja tad saujiņu katru dienu no sērijas. Nu, vispār pētersīļa vīriešu produkts, jo viņš palīdz izstrādāt testosteronu. Pētersīļa ir jāda vīriešiem bieži. Meitenes taisiet, liekiet salātās saviem vīriešiem pētersīļus. Un pleķiem arī kaut ko smērēt. Tu domā uz tiem aknu pleķiem? Nē. Smērēt tur nevajag. Tur vienkārši vajag strādāt no iekšpuses. To, ko no ārpus dara tie kosmetologi, viņi balina tos pleķus, jā, bet nu, tā jau problēma jau nāk no iekšpuses. Tur no iekšpuses ir jārisina. Nu tā, es uzlikšu varbūt to slaidu, kur mēs redzam, kā organismā viss atjaunojās. Jā, uzliec, lūdzu. Jā, jo es kaut kā tā. Mēģināšu saprast, tik senās lēdas Nu, prezentācija. redz, tev aizgāja prezentācija ļoti labi. Jā, bet man viņš nepārslēdzās. Nu, kas tagad ir? Oh, tev ir pausnīts. Man redz, viņš nereaģēja. Aizgāja? Aizgāja. Ha, tad es uz otru, jā. Viņš laikam, nē, kas tas ir? Viņš uz otru pusi man iet. Būtiņām tad. Mana būtiņām nereaģēja. Es iešu no jauna. Tagad nav viss ekrāns atkal, jā? Es visu Jā, neredzu. Pārslēdz to otro slaidiņu, jā. Nu, Mēs lūk, tu redzam. vari redzēt, jā, kā organismā viss atjaunojas, arī akna. Arī āda. Un šis slaids ir tas, kas dod tādu cerību, labu sajūtu, lai kas arī ar jums būtu, lai cik arī jums būtu gadi, visa organismā atjaunojās. Parasti saka, veciem cilvēkiem, nu, tur jau nekas vairs nevar būt. Un mamma arī salauza pirkstu. Nu, ko tad nu es man jau manā vecumā, kas tad var būt? Bet paskatoties šo te bildi, ir skaidrs, lai cik jums arī būtu gadi, arī vecumā viss atjaunojās jaunākiem cilvēkiem, tas notiek ātrāk, bet cilvēkiem, kam ir lielāks vecums, tas notiek jebkurā gadījumā. Tā, Tā. tad es Bija došu vārdu. jautājums. Man liekas, ka bija jautājums. Viņš čatiņā paskaties. Jā, varbūt arī, ka pleķi, kas ir uz ādas, varētu pārēt pavisam pamazam, tam nepieciešams ilgāk laiks. Paldies, Indriņ, par tavu komentāru. Es zinu, ka tev arī ir bijusi šāda pieredze ar aknu pleķiem, ja tu vari, var ieslēgt mikrofonu un padalīties, varbūt. Nu, tad tikai mikrofonu, jā. Jo jā, man arī bija tāda problēma, un man arī likās, ka šī problēma nu, atrisināsies ātri. Jo tas patiešām bija tāds, nu, jebkurai sievietei uz sejas ir pleķi, tad nav patīkami. Bet jā, nu, tik ātri tas nenotiek. Bet pakāpeniski tīrot organismu, un man vismaz tas notika vairāk gadu garumā. Kādam varbūt tas notiks ātrāk, bet jāsaprot tas, cik mēs esam paši jau netīri. Tad, kad mēs sākam kaut ko darīt, tad arī tas ir tas atskaites punkts, no kura mēs tikai sākam. Tā kā nevajag nu, bēdāties, ja varbūt tās nav pa mēnesi kādam kaut kas jau izmainījies. Tā kā iespējams, ka tas ir ilgāks process. Jā, paldies! Paldies, Indri. Nu tā. Tā kā. Ejam tālāk. Tā. Došu vārdu Evitai. Jā, tu varētu varbūt ņemt nost savu prezentāciju. Jā, Juris varēs pēc tam uzlikt man.
Es varbūt vēl papildināšu viens no tiem arī biežāk atzīmētajiem simptomiem jūsu anketās, ko jūs pildījāt pirms projekta, bija arī šī te, nu tā tad nav sātas sajūtas, jā, nu kad ir šis te kaut kāds mistiskais izsaukums, ja nepiepildījuma sajūta, tad akne ir tas orgāns, kas arī uzglabā tātad mūsu glikozes rezerves, jeb glikogēns, kā tas saucās, kas uzglabājās mūsu aknās. Un tātad, ja šīs te glikogēna rezerves nav pietiekamas, tad mums tātad, jā, organisms sauc pēc nākamās devas, jā, tātad, kad gribas ēst, un tas var izpausties arī tā, kad cilvēks, piemēram, kurš ir pieredzis iet pusdienas ēst 12, ja viņš neaiziet paēst pulksten 12, nu tad jau sākās viss, tad jau ir roku trīce, jau viss, jau par neko citu padomāt nav iespējams, kā man ir jāskrien ēst, jā. Un šis te stāvoklis, jā, ir tieši saistīts arī ar aknu, ar aknām, jo šīs te tātad nav pietiekošas glikozes rezerves aknās, un ir dažādi iemesli, kādēļ jā, šīs te glikozes rezerves tātad neveidojās, vai viņas ir minimālas, tātad tur var būt par iemeslu gan, nu tātad virusu vai citu patogēnu aktivitāte aknā, jā, tad aknā, aknas, nu tātad darbība ir vērsta uz šī te vīrusa, nu tātad neitralizēšana, tas varbūt Epstein-Barra vīrus, jā, vai kāds cits, un līdz ar to arī tātad netiek nodrošināta pilnvērtīgi šī te glikozes, nu tātad uzkrāšanās aknās. Tāpat par iemeslu varbūt arī aptaukoši, nu teiksim jau tendence uz aknu, kas aptaukojās, ja tātad šīs te aknu šūnas, kas tauk šūnas, kas veidojās aknās, tātad noslogo aknu, rada aknai stresu, un līdz ar to arī tātad notiek nepilnvērtīga šī te glikozes uzkrāšanās, un tāpat tas var būt arī paaugstināts adrenalīns, tātad paaugstināts stresa apstākļos, tātad aknē ir spiest absorbēt adrenalīnu, šo stresa hormonu, un līdz ar to arī tātad nav īsti spējīga, nu tātad absorbēt un uzglabāt šo te glikozi. Tā kā iemesli ir dažādi, un tad vēl ir viens tāds moments, kad mums liekas, jā, ka mēs apēdam kaut ko saldu, nezinu, nu, piemēram, kūciņu, jā, pieņemsim, jā, bet, diemžēl, no šīs te kūciņas aknas glikozes rezerves nepapildinās, tāpēc, kad viss, kas ir, nu, tātad, ja ir cukurs kopā ar taukiem, nu, sakombinēts, tātad šajā ēdienu reizē, varbūt, ka tā ir, nezinu, cūkas ribiņas ar kaut kādu saldo mērcīti, jā, tad no šīs te porcijas aknas glikozes rezerves netiks papildināts. Jā, tāpēc, kad aknā vispirms tiks galā ar šiem te taukiem, jā, lai pasargātu asins vadus, jā, no taukošanās un tāpat arī pasargātu aizkuņa dziedzeri. Līdz ar to, tad viņa vispirms vērsīsies tieši, nu, uz šo te darbošanos ar taukiem. Un glikoze nebūs spējīga tātad atkal uzkrāties. Tā kā dažādi tādi tie momenti, kas ir jāņem vērā, jā, tieši, ja mēs runājam par šo te izsalkuma sajūtu, ja, kad es pēdu, un man ir joprojām liekas, kad ir šis te izsalkums. Un akna vislabāko, nu, teiksim, glikozi vislabāk ir uzņemt atsevišķi no, nu, tātad pamatēdienu reizēm, piemēram, nu, kā uzkrāties, kodu apēst kādas pāris dateles vai banānu apēst, ja, vai ābolu apēst kā uzkodu atsevišķi no pamata, nu tātad ēdienu reizes, lai akna varētu, nu tas būs vislabākais variants, kā akna varēs tikt pie šīs te glikozes un tātad uzkrāt glikozes rezerves. Tas tāds mans vēl komentārs par šo te nepārējošo izsaukumu sajūtu. Bet tagad es palūkšu Jūri uzlikt man prezentāciju. Es esmu šodien, manuprāt, tāda ļoti svarīga tēma, no kuras cilvēki, nu, arī cenšas varbūt reizēm abstrahēties vai izvairīties. Tātad ir parazīti, un arī šie parazīti, jeb patogēni mūsu organismā ietekmē arī mūsu aknu veselību. Un, protams, kad, nu, teiksim, zem vārda parazīti, nutricioloģijā mēs skatāmies tātad gan uz vīrusiem, gan uz baktērijām, gan uz, nu, tātad helmintiem, jeb tārpiem, tie var būt arī vienšūņi, ja, un arī tātad rauga sēnīgs. Bet tas, kas ir tieši saistībā ar aknu, tad šeit mēs vairāk
saskaramies ar tādiem patogēniem kā vīrusi. Protams, ļoti daudz ir dzirdējuši šos hepatītu vīrusus, ja, kas ir A, B un C, ko var iegūt dažādos ceļos, kas ir nu, teiksim, arī saistībā ar asinīm, ar nu, teiksim, dzimumu aktivitāti un tā tālāk. Tad ir arī, protams, vēl jauni arī H un G hepatītu paveidi. Viens no tādiem nejaukākajiem vīrusiem, kas ir attiecībā uz aknu, tas ir Epsteina-Barra vīrus, kuram ir nu, vismaz 60 dažādi paveidi. Tas pats arī herpes vīrus ar saviem dažādajiem paveidiem var nu, tā tad ļoti ietekmēt aknu veselību un citu megalovīrus. Tad no baktērijām, tātad tās, kas ir aktīvākās, kas ir tieši aknu, nu, tā tad parazīti ir streptokoks, staflokoks un salmonella. Un arī no, nu, teiksim, ja mēs runājam tieši par parazītiem tārpiem, ja vai vienšūņiem, tad ir jāņem vērā tas, ka nu, lielākoties parazīti organismā tā tad iekļūst caur nu, tātad doliņu veidā mēs viņus norijam un tad zarnu traktā, tātad caur zarnu traktu šie te parazīti tālāk nokļūst asinsritē caur zarnu sieniņām. Un pirmais orgāns, kur šie te, nu, tātad, kas filtrē asins, tātad iet cauri, tās ir aknas. Un līdz ar to aknas arī ir viens no tiem orgāniem, kur arī šī te invazēšanās tieši ar parazītiem, ar helmintiem, ja, ir ļoti, ļoti iespējama. Un šodien mēs arī apskatīsim mazliet dažus piemērus, kā tas, nu, teiksim, var būt, bet populārākie aknu parazīti tā tad ir fasciola hepatica, opistorhi, chlorontis un lamblioze. Ja. Lamblies ir vienšūņi, es vienkārši atsevišķi šeit viņus neizdalīju, vienšūņu parazīts mikroskopiska izmēra, ko bieži mēs varam uzņemt arī caur tātad nevārītu ūdeni vai lietojot uzturā avotu ūdeni, nezinot šo te bioloģisko piesārņojumu. Un vislielākās problēmas aknām, nu, teiksim, kas var notikt būtībā saistībā ar parazitozi, ir tieši ehinokoki, kas ir parazīti, ko mēs varam iegūt no lielajiem, nu, tātad dzīv, nu, lielajiem suņiem. Nu, piemēram, nu, aitu suņi un tā tālāk, ja. Un, diemžēl, šādas, nu, teiksim, invazēšanās ar ehinokokiem vienmēr beidzās ar aknu, nu, tātad operāciju, jo ir jāizgriež daļa no aknas tikai dēļ tā, ka ehinokoki veido šīs te, nu, teiksim, tādas jau perēkļus milzīgus, kur, nu, tā tad nav iespējams savādāk, nu, tā tad tikt ar šiem parazītiem galā. Ir bijuši arī, nu, pēdējo 5 gadu laikā es vairāk kārtīgi esmu redzējis arī tādus rakstus medijos par to, kad ir tātad jābijuši šādas te operācijas cilvēkiem jāveic, jo ir notikusi tāda nu, jau diezgan liela invazēšanās tieši ar ehinokoku. Nu lūk, iesim tālāk. Tātad, ja mēs runājam par tieši helmintu invazēšanos, tad šeit ir, nu, teiksim, par cilvēkiem jautājums, nu, kur tad es varētu invazēties vai nē, es taču mazgāju rokas. Tātad, pirmkārt, tā ir nekvalitīvi apstrādāta pārtika, ja, tātad mēs nenomazgājam augļus, ogas, dārzeņus, salātus, ja, un bieži vien tāds izpaužās kā ogu ēšana no dobes, kā nu, teiksim, nenomazgājam šīs te salātu lapiņas, ko mēs savā siltumnīcā vai dārzā noplūcam, ja. Nu, manuprāt, katrs no mums, ja, vai nu bērnībā, vai arī pagājušajā vasarā, es domāju, ir ēdis zemenes no dobes, ja, un es atceros, manā bērnībā mēs arī izrāvām burkānu ar visiem lakstiem, nobrauc ar biksēm un ēd iekšā. Tā kā, nu, tas viss ir pieredzēts, tas viss mums ir tāda norma, es domāju, ja katrs to zina, bet arī augstnē ir, protams, šie te parazīti oliņas var būt un ir cevišķie mājās vai tur sētā ir dzīvnieki, tad šie te parazītu nu, oliņas, protams, pavasarī, kad mums nokūst sniegs, vējš pārnēsā pa visu rieni, pa visu apkārtni jaunu un arī mēs viņus istabā šādā veidā ienesam. Tas, kas vēl šobrīd modē, mums ir tātad neapstrādāta gaļa un zivs, visādi tartari, suši, jālās zivis, lašmaizītes, ja.
Un īstenībā var invazēties ar parazītiem arī no kotletes, kurai ir vienkārši rozā vidus. Ja? Tātad, nu, lietojot dzīvnieku izcelsmes produktus, kuri nav apstrādāti kvalitatīvi, zivis neizcepot līdz galam, tad arī var invazēties ļoti vienkārši. Netīrākā vieta mājās ir ledusskapa rokas. Turis, jā, tā nav tualete. Un jā, tad rokas netīrās, jā, tas, ka jūs nomazgājat rokas, nenozīmē, ka to dara arī citi, jā, un tad, protams, pārdevēji un nu, teiksim, tirgus veikals, jā, nauda, ēdināšanas darbinieki, jā, nu, tur teiksim, to mēs nevaram, protams, nokontrolēt. Sabiedriskais transports, arī kukaiņa asinsūcēji pārnēsāt ārpu oliņas, peldvietas, tātad saldūdens peldvietas, kur parazīti var tātad iekļūt, nu, pirmkārt jau nejauši norijot šo te saldūdeni, ja, kur mēs peldamies, tas ir visbiežākais variants, bet arī caur brūcēm un gļotādu. Jā, nevārīt ūdens, tātad dzerot nepārbaudīt ūdeni, nezinot šo te bioloģisko piesārņojumu, tātad mēs varam invazēties arī kaut vai ar šiem te pašām lamblijām, jā. Un pēc, nu, pēdējais pētījums, ko es vismaz redzēju par avotu ūdeni, ir tāds, ka lielākais piesārņojums avotu ūdeņos ir tieši no dzīvnieku fekālajām masām. Jā, tā kā varam tikai minēt, kas ir šajās fekālajās masās ir iekšā. Mājdzīvnieki, jā, mums ir suņi, kaķi, vēl visādi citi mājdzīvnieki. Esmu redzējis, ka cilvēki restorānos ēd ar suni no vienas šķīvīša, ēd vienu saldējumu laiza. Tas izskatās priekš manis diezgan traumējoši, jo zinot šo te informāciju, ja, tad es nevaru īsti mierīgi uz to noskatīties, bet nu, dzīve, protams, ir dzīve un dzīvnieks ar savu elpu. Spēja izdalīt parazītu oliņas līdz pat 5 metru attālumam. Jā, kaķis 3 metrus un suns apmēram 5 metru. Un, protams, ka dzīvnieks palva ir arī ar šīm te pašām oliņām. Jā, un ja dzīvnieks mums ir gultā un guļ pie mums uz spilvena, tad arī mums ir jātārpo ne tikai dzīvnieki, bet arī pašiem ir regulāri jātārpojās. Nu, lūk, un pārtikas izstrādājumi, kuri tiek pārdoti uz ielām, nu, tad šie tad busiņi vai veikaliņi vai tirdziņi, ja, kur neapsektā veidā ir, nu, tātad šī te pārtika, ja mums arī kuldīgā tirgū, skatos arī tirgo zivis, ja, kur nav aiz stiklus šīs te zivtiņas, bet ir pilnīgi atvērtā veidā, un tur cilvēki tur pat stāv un klepo un šķauda, un tur pat viss arī notiek, tā kā. Jā, šīs te bulciņas un vafelītes un saldējums, kas nav apklāti, tas arī ir nu, tā tad viens no iespējamiem inuzēšanās avotiem. Iesim tālāk, vēl nedaudz uz priekšu, jā. Un kur mēs vēl mazliet grēkojam, tā ir gaļas, jēlās gaļas un zivju griešana uz viena dēlīša ar sieru, dārzeņiem un citiem produktiem. Jā, ir jābūt mājās diviem. Dēlīšiem, tas ir profilaks viens no noteikumiem, tā tad sadalīt, kur mēs griežam nu, tā tad jēlu gaļu, apstrādājam, ja, un kur mēs griežam un apstrādājam citus pārtikas produktus. Kā tad parazīti iedarbojās cilvēku organismā, tā tad iekļūstot oliņu veidā, piestiprinās pie zarnu trakta sieniņām, un arī šeit apakšā mēs varam redzēt dažādu simptomātiku, ko izraisa parazītu klātbūtne. Jā, tātad izšļās kāpuri, kas tam nonāk asins ritē, un tātad caur asins ritas loku, jā, tātad parazīti nonāk dažādos orgānos. Tas var izraisīt gan galvas sāpes, gan šo te aizkaitināmību, nervozitāti, izsitumus, neregulāru vēdera izēju, vēdera sāpes, alerģijas, infekcijas, jā, bezmiegu. Un arī visi parazīti organismā, arī baktērijas, arī vīrusi ļoti, ļoti noslogo aknu ar šiem te saviem, nu tātad vielmaiņas gala produktiem, jeb toksīniem vai indēm, ja, tādā veidā noslogojot aknu, jo, piemēram, Epsteina-Bāra vīrus ir ļoti, nu teiksim, izdala ļoti spēcīgus neirotoksīnus un dermatoksīnus, kas tātad arī pēc tam var izpausties, ja kā nervu sistēmas traucējumi vai kā ādas izsitumi, ja dažādi un tā tālāk, ja tā kā
Tas ir ļoti, ļoti, nu, teiksim, arī viens no organisma piesārņojuma veidiem, kā organisms tātad tiek noslogots ar šo piesārņojumu. Tas ir parazītu atstātās, nu, šīs vielmaiņas gala produktu sekas. Iesim tālāk. Nu, lūk, te mums būs daži video. Es domāju, ka to ir svarīgi redzēt un saprast ar savām acīm, jo citādāk reizēm liekas, nu, lai viņa runā, jā. Es tāpat turpināšu ēst visu to, ko es ēdu. Šeit var redzēt, ir video no zvejnieka sievas. Nezinu, vai būs skaņa. Laikam nav, jā. Bet, nu, respektīvi, var redzēt, kad šeit mums tā jūras laikam vēlreiz uzliks. Nu, tu vari likt arī bez skaņas, es pakomentēšu vienkārši, domāju, ka tas nav tik būtiski, bet jā, sieviete bija šokā par to, kad vakar, nu, tā kā iepriekšējā dienā iztīrītā zivis No ieliktas tā, leduskapī, šodien 21. jā. februāris. Un šīs ir stintas. Vakar satīrīju. Un šodien domāju, ka cepšu. Bet es noteikti viņus šodien necepšu. Un es nezinu, vai es viņus cepšu jau kad vispār. Pēc tā visa, ko es šobrīd šeit novēroju. Kaut kur te vēl bija, kaut kur garām. Jā, redz, kur. Nu, būtībā ļoti Visi nemanāmi, es dzīvi. gribētu teikt, ja neiedomātos, ja tā kā Viņi ir paskatīties dzīvas. tūplānā, tad varētu arī nepamanīt, Skatos. jo šie ir matagalvi, ļoti, ļoti tādi tievi smalki parazīti, kas arī, Tas jā, noteikti. dzīvo mūsu pašu Latvijas zivtiņās, Viss jā. cauri. Tā kā arī tīrot zīvis un iegādājoties cepot, ja? Посмотрите, кого я вытащила из красной рыбки. Это кусок горбуши, и у красных рыб они обычно мигрируют в ткани. Мums Это представители nepārslēdzās slaidu. нематод, круглых червей, Šī ir называются анизакиды. Наверняка вы их уже встречали в augstu сельдевых, скумбриевых и в тресковых. Они ими кишат. kūpināts un Некоторые tieši tāpat паразиты parazīti мигрировать не varbūt arī успели и augstu находятся kūpinātās просто dasās в un брюшной gaļā, полости. jā, Этот спрятался за visās augstu пленку, но, надеюсь, вам kūpinātajās его zivīs. видно. Вот я его потихонечку через раскопки достаю. Также их видно в таких покрасневших местах, где они вгрызались в ткани. Nu jā, tā kā tas man liekas arī tāds diezgan uzskatāmi. Nu, par parazītiem tā ir ļoti plaša tēma. Tā kā jau es teicu, tad nu, zarnu trakts, aknas, ja, tas ir viens no tādiem iemīļotākajiem orgāniem. Protams, līdz ar to, ja parazīti ir aknās, tad viņi ir, protams, arī žultspūslī, žultsceļos, ja, un turpat ir arī aizkuņģa dziedzeris. Bet vispār parazīti, nu, var dzīvot pilnīgi visā cilvēka organismā, tajā skaitā arī acīs, smadzenēs un muskuļos, ja, un citur. Tā kā tā ir tiešām tāda ļoti plaša tēma. Iesim uz priekšu. Paskatīsimies, kā izskatās echinokoka Еще cista. один Ja, tātad tas видео. ir šis te Перед вами паразитс, живая курш ļоти ļоти, эхинококковая ну, киста. тогда ир тикай Вот так оперяемс. она выглядит. Размеры бывают разные. Здесь размер около 2 сантиметров. Она была взята вместе с селезенкой. Ну, так Вот а, такие ну, бывают. ари тац Жизнь. Principā, ja aknās ir cista, tad ir, nu, teiksim, viens no variantiem, kas, teiksim, tam var būt par iemeslu, ka tas ir, jā, šis te arī, nu, parazītu perēklis, jā. Un šis ir, nu, tātad šis te vienšūņa mikroparazīts Lamblia, Lamblioze, jā, tātad var izraisīt arī aknu vēzi, jā. Tā kā parazīti aknās, tas ir diezgan nopietni, jā, tāpēc, un vispār visā organismā, tāpēc mēs par to arī, nu, tā kā, nav skati patīkami, bet, protams, kad par to ir jābūt zināšanām, jo būtībā, nu, teiksim, medicīnā par to nerunā un arī, nu, analīzes taisa tikai tad, ja ir, nu, kaut kādi ļoti, ļoti tādi simptomi, kur nevar vispār saprast, ja, kas tas tāds ir un kas ar cilvēku notiek.
Nu, lūk, bet, nu, principā parazitārajām, nu, teiksim, attīrīšanām būtu jābūt regulārai profilaksei, tieši tāpat kā to dabā dara dzīvnieki, ja, rudenī un pavasarī viņi attārpojās. Nu, tā, iesim tālāk. Nu, lūk, jā, nu, es arī stāstīju, kad, tad, jā, kā nonāk asinsritē. Šie te parazīti, un jā, tad caur zarnu trakta sieniņām, tad ļoti vienkārši gan, nu, teiksim, pie šīm te kairinātajām zarnām, un ja mums nav pietiekoši arī šī te labā mikroflora, tad veidojās tādi tā kā caurumiņi, un caur šiem te caurumiņiem no asinsritē tad nonāk gan parazīti, gan arī glutēna molekulas, kas var izsaukt dažādas alerģijas, jā, un tā tālāk. Iesim tālāk. Nu, lūk, tādas, nu, teiksim, dažas, nu, tādas populārākās parazītu klātbūtnes pazīmes, ja tā tad ir cieta vēderizēja, varbūt, ja tad aizsietējumu, kas var par iemeslu, kam var būt arī šī cēma infekcija, kas bloķē žultsvadus un zarnu ceļus. Visbiežāk ir caurējas. Ja ir caurēji, tad būtībā es teiktu, ka tas ir gan 100% parazītu klātbūtne. Ja? Un tā tad ir, nu, parazīti izdala, nu, tādas vielas, kas ir līdzīgas hormoniem, un kā rezultātā paspinās nātrija klorīda izdalīšanās. Līdz ar to šī caurēja veidojās. Nu, protams, vēders sāpes, gāzes, pūšanās, ja, tad, kas nu, tad, parazīti izsauc šīs te zarnu sieniņu iekaisumus. Iesim tālāk. Jā, tātad vispār nervozitāte un viss, kas ir saistīts ar nu, tātad, nervozumu, aizkaitināmību, neiecietību. Īpaši bērniem tas ir novērojams, ja pie parazītu klātbūtnes, ka bērns ir ļoti nemierīgs, naktī mostas, varbūt pat kliedz, ja murgi rādās, tad arī tas var būt saistīts ar parazitozi. Sāpes locītavās muskuļos. Ja, tad var iekapsulēties locītavās muskuļu šķidrumā, un nu, tā tad arī veidojās šie locītavu muskuļu iekaisumi, kā mēs zinām nutricioloģijā. Tad locītavās mīl dzīvot arī baktērijas un sēnīcas, kas apēd šo te locītavu šķidrumu, jo tas ir salts un garšīgs, ja, un parazītiem ļoti garšo viss, kas ir salts un garšīgs, tāpēc arī sāk veidoties šie te locītavu nodilumi, jo nav šis te locītavu šķidrums. Tāpat arī anēmija, ja, tad ir parazīts, piemēram, askarīds, kas diennaktī izdzer 40 ml asinis. Jā. Iesim tālāk. Un vēl ir tāda lieta, ka tiekam ir nu, žultspūšļa, žultsakmeņi, ja, vai kaut kas tāds konstatēts, tad arī īstenībā tas ir varbūt viens no variantiem, ka tas ir iekapsulēts parazīts bijis. Nu, tātad organismā imūnā sistēma ir tik gudra, ka viņa šos te parazītus var arī neutralizēt, viņus iekapsulējot. Un tas ir, nu, tā kā medicīniski tas ir akmens, it kā, ja, bet tikpat, nu, teiksim, labi, tas var būt arī vienkārši organismu imūnās reakcijas rezultātā iekapsulēts parazīts, kā aizsargā, nu, teiksim, reakcija. Alerģijas. Jā, parazīti kārina zarnu gļotādas un dod iespēju asinīs iekļūt lielām nepārstrādātām molekulām, kas izraisa šīs te alerģiskās reakcijas. Nu, tāpēc būtībā pie alerģijām vienmēr mēs attīramies no parazītiem un atbalstam aknu, attīram aknu. Ādas problēmas, jā, tad nātrenes, izsitums, egzēms, papilomas, dermatīti, čūlas, jā, tad tas arī var būt saistīts ar parazītiem un arī iekaisuma perēkļi, jā, dažādās vietās. Iesim tālāk. Kaut kas tur vēl, man liekas, bija. Nu, jā, pirmkārt, zobu griešana, jā, šī nervozitāte, bezmiegs, zobu griešana un siekalu tecēšana. Ja guļot teks siekals, arī tas ir viens no, nu, viena no pazīmēm, kad ir jāpievērš uzmanība, vai nav notikusi inficēšanās. Un iesim tad tālāk. Jā, arī hronisks nogurums tajā skaitā un slikta imunitāte. Jā, tieši tā, ja mums ir nu, tātad problēmas ar šiem te patogēniem, parazītiem, baktērijām, vīrusiem, tad imunitāte ir ļoti, ļoti zema.
jo visu laiku ir nodarbināta ar šo te parazītu, nu, tā tad likvidāciju, cenšanos likvidēt viņus, un līdz ar to nav vairs spēka cīnīties ar ienākošiem vīrusiem, ja, un citām bakterioloģiskām tādām saslimšanām. Jā, iesim tālāk. Nu, lūk, un kā tad mēs varam aknas attīrīt? Tā tad ļoti, ļoti svarīgu lomu aknu attīrīšanā noteikti spēlēs uzturs, un par to mēs tūliņi arī mazliet padziļināti paskatīsim. Mēs Elīnija uzturs sadaļā tātad stāstīja par šo te, bet šeit es pieskaršos no nutricioloģijas viedokļa, tur būs vēl daži aspekti tieši par aknu attīrīšanu, kas ir jāņem vērā, ja mēs vēlamies pat, nu, tā kā ļoti, ļoti efektīvi veikt šo te aknu attīrīšanu. Un, protams, kad mēs varam ņemt palīgā organismu attīrošos augu ekstraktus un nutrientus, kas palīdz, nu, tātad pie zīt izvadīšanas, gan pie aknu atbalstīšanas, ja aknu attīrīšanās un aknu darbības uzlabošanas. Nu, lūk, iesim tālāk, šeit būs mazliet tātad par uzturu. Ja mēs vēlamies nu, tātad veikt aknu attīrīšanu, tātad par uzturu runājot, kādēļ ir jākoriģē uzturs, tātad svarīgāk atteiktos produktus, mēs pārstājam barot šos te patogēnus, kas dzīvo tātad aknās un citur organismā visticamāk arī, bet nu, tātad ir ļoti svarīgi nebarot šos te patogēnus, nedot viņiem ēst. Jā, saprotat, tad, kad viņi būs badā, tad būtībā, nu, teiksim, viņiem nav variantu vairs izdzīvot. Un no kā tad ir jāizvairās tieši, ja mēs runājam par aknu veselību, tad, protams, tas ir pievienotais cukurs, saldumi, našķi, no kā barojās, nu, teiksim, lielākā daļa patogēni, tā pati lamblija. Ja, kur, nu, teiksim, visbiežāk sastopam cilvēkiem ir 12 pirkstu zarnā, ar viņi ir invazējušies, nu, gandrīz visi cilvēki, un pārtiek no cukura, tāpēc, ka tieši 12 pirkstu zarnā tātad šķeļās, nu, nu, cukuri, ja. Un līdz ar to tad arī ļoti milšas parazītes dzīvo tieši tur, tāpat kā rauga sēnītes, kandida sēnītes, visas barojās arī no cukuriem. Tātad visi mākslīgie saldinātāji, mononatrī glutamāts īpaši tiek izcelts kā garš šis te pastiprinātājs, tas ir E-viela E621 formaldehīds, ko mēs uzņemam dažādos veidos, gan tajā skaitā no kosmētikas, gan arī no, teiksim, pārtikas, tāpat arī konservanti. Olas. Tātad olas ir vispār vīrusu un baktēriju viena no barības vielām, nu, tātad, ko mēs uzņemam. Tur ir diezgan garš tas stāsts uz atpakaļ, nu, teiksim, kādēļ tas tā ir. Tas ir saistīts ar laboratorijām un vīrusu baktēriju audzēšanu laboratorijās, kurās tātad šie te patogēni tiek baroti tieši ar obaltumu. Līdz ar to organismā nonākot olas obaltums tātad baro arī šīs te, šos te Epstein-Barra vīrusus, šīs te baktērijas dažādās, ja, un viņas to atpazīst kā savu barību. Protams, olas no vienas puses ir ļoti, nu, teiksim, bagātīgs un veselīgs nutrientu, nu, teiksim, vielu avots, bet tajā pašā laikā tas tiek arī ielikt tajā kategorijā, ja mēs vēlamies aknas attīrīt, tad tomēr uztaisīt, nu, teiksim, uz 3 mēnešiem, nu, vismaz atteikties, piemēram, no olu lietošanas uzturā. Piena produkti ļoti noslogo aknas veidojot gļotas organismā, tātad veidojās gļotas, un aknai kļūst daudz grūtāk tātad strādāt un filtrēt asinis. Siers ir atsevišķi izdalīts kā ļoti, ļoti, nu, teiksim, viens no kaitīgākajiem aknu produktiem. Mēs zinām, ka siers arī satur ļoti daudz tauku procentu, nu, teiksim, 40% vidēji. Tā kā to arī ir ieteicams izslēgt trekni ēdieni. Ja, ko mēs runājām, nu, šeit ir runa par tiem transtaukiem, par šiem te fritētajiem eļā, ceptajiem un nekvalitatīvajām eļām, kas, nu, teiksim, ko mēs arī mēdzam uzņemt caur dažādiem jau gatavajiem produktiem, kā tur čipsi un biespiens sieriņi, vai mēs redzējām, ka kausētais siers satur ļoti daudz arī šos te transtaukus, ja, tā kā
jābūt uzmanīgiem. Protams, alkohols, pārmērīgi daudz etiķotu ēdienu lietošana, uzturā kofeīns, pārmērīga sāls lietošana, gluteina saturošie produkti, kas arī baro šos te patogēnus un arī ļoti kārina zarnu traktu, kukurūza, tieši rapšu eļļa, jo tur ir kaut kādi konkrēti ķīmiski savienojumi, kas ietekmē aknu veselību, un cūgaļa dēļ, nu, dēļ tā, ka tā ir treknā, jā, ļoti treknā gaļa. Tā kā tas ir tāds sarakstiņš no manis, un, protams, mēs jau arī projektā skatījāmies, kas tad ir aknu atbalstošie produkti, ja kā mēs varam aknu palīdzēt attīrīt, tātad ieviešot vairāk uzturā šos produktus, zaļos produktus, dārzeņus, augļus, jā, un samazinot visus pārējos produktus, jā, kas ir jau iepriekš minētajā sarakstā. Nu, tas ir priekš tiem, kas ir tā nopietni pieķērušies savai aknu attīrīšanai, teiksim tā. Man šis ceļš bija pakāpenisks, diezgan grūti ir, jau kaut vai sākotnēji man bija grūti samazināt saldumus, ja, jo es kādreiz varēju pārtikt no rīta līdz vakaram, es varēju pārtikt no buciņām, kūciņām un saldumiem, jo svarā es nepieņēmos, līdz ar to es uzskatīju, ka to, tad jau es varu ēst, ja, neaizdomājoties par to vispār, kas notiek manā ķermenī, ka es baroju visu šo te patogēno vidi. Un jā, tā kā tas ir tāds ļoti pašam darbs ar sevi, teiksim tā, ja cik es esmu gatavs tālu iet un, teiksim, veikt šo te aknus atslodzi, ja, un atbalstīšanu tieši organismu attīrīšanā. Nu, lūk, un tad mums ir, protams, arī fito dažādi augu produkti, kas mums palīdz tātad aknu attīrīt. Un šeit vairāk ir runa tieši par to parastāro fonu, par ko mums arī šodien ir tēma, jo mēs jau par aknu, nu, teiksim, atbalstošiem produktiem runājām arī jau iepazīšanās webinārā, kur viņa arī stāstīja, un jums katram, kas ir aknu programmā, tad ir jau savs komplekts ar šiem te aknu attīrošajiem tātad, un žultas dzenošajiem produktiem, kas palīdz nu, tātad, iedarbināt procesus, lai akniņa varētu attīrīties un atbrīvoties no tā, kas tur ir uzkrājies. Bet mums ir ļoti fantastiski augu produkti, kas mums palīdz atbrīvoties arī no parazītiem un mazināt šo parazītu aktivitāti, jo es varu iedomāties, ka noteikti vismaz pusi no jums iedomājās par aptiekā esošo helmintoksu, ja, kas nu, it kā ir tieši šis te parazitārais līdzeklis, bet noteikti neieteiktu viņu lietot profilaktiski. Nu, teiksim, tā kā es minēju tur divreiz, trīsreiz gadā, ja, piemēram, veicot šo te atārpošanos, noteikti to nevajadzētu darīt ar helmintoksu. Jā. Helmintoks mēs izmantojam tikai tad, kad mums ārsts iesaka un kad ir jau tāda tiešām akūta situācija, kad tas ir vajadzīgs. Nu, lūk, tātad altai, oregano, melnais svalries, timijāns, ķiploks, salvī, pēlašķi, krustnagliņas, kumelītas, ķirbis sēklas, mūsu pašu, pēkšņi neizmirst, mazā dzeltenā podziņa, tā puķīte, jā. Tas viss ir, nu, teiksim, tas, kas mums arī palīdz no organismā samazināt šīs te parazītu aktivitāti, un viss, kas ir rūgts, visas rūgtvielas, kas ir dabā atrodamas, tās visas ir ar antiparastāru efektu. Tā kā, ja prasās rūgtā tēja, ja, vai vermeļa tēja, tad droši dzeram, ja, un var profilaktiski dzert arī kursveidā, tā kā tas noteikti ir iesakāms un būs aknu, jā, biškrēsliņš, paldies, Indri, jā, man viena auga sieviete ante teica, ka biškrēsliņi arī droši var ēst arī tās pašas podziņas pļavā, nu, es gan viņas nomazgātu droši vien, bet, jā, var arī pa piecām podziņām apēst dienā kādu nedēļu uztaisīt kursiņu. Nu, lūk, iesim tālāk, tātad, un šeit es vienkārši padalīšos ar, nu, tātad augu ekstraktiem, kas ir tieši aknu parazītiem paredzēti, es domāju, ka arī, nu, no jums noteikti arī programmās ir šie te produkti, kādam varbūt ne visiem, bet, nu, protams, visus šos produktus reizēm mēs nekad nelietojam, mēs viņus kombinējam, bet šeit, nu, tā tad ir kaķinaks, kas ir augs, kas ir ļoti efektīvs tieši cīņā pret vīrusiem un baktērijām, nostiprina aknu imūno sistēmu, ja šis ir viens no tādiem pasaulē zināmajiem augiem, tā ir peruāņu liāna, kas tiešām ir fantastiska tieši, nu, saistībā ar bakteriālajām un vīrusu infekcijām un ļoti, ļoti labi rezultāti un var lietot arī profilaktiski. Tad ir opistop,
Tātad mēs runājam par šiem jēlo zivju parazītiem. Būtībā šie aknu parazīti, ko es minēju, opistorhoze, fasciola, hepatika un chlorhinorhis infekcija, tie visi ir nu, šo jēlo zivju tātad parazīti un dzīvo tātad aknās žultas ceļos visbiežāk. Un tātad ir speciāls tieši zālīšu maisījums, kas iedarbojās tieši uz opistopiem, uz šiem tieši tiem jēlo zivju parazītiem. Un ja jūs mīlat šo suši, ja jūs mīlat šīs lašmaizītes, nu tad iegādājieties opistopu, un tad būtībā es iesaku pirms ēšanas kādas 2-3 kapsulas pirms tam apēst un arī pēc tam. Tātad radot šo te nelabvēlīgo vidi, lai šie te parazītu kāpuri nevarētu iedzīvoties. Ja? Nu, vienkārši elementārākā profilakse, ko es arī pati daru, ja? Un varu ieteikt arī citiem vienkārši nodrošināties. Protams, kad ļoti liela iespēja invazēties ar parazītiem ir arī ceļojot, īpaši uz siltajām zemēm, un arī šie te vīrusi, ja, ir ļoti aktīvi, tad, kad mēs aizbraucam uz siltajām zemēm, tur ir pavisam citas baktērijas, citi vīrusi, ja, un citi arī parazīti, tāpēc es arī vienmēr ceļojot ņemu līdzi kādu no šiem produktiem, un vienmēr paralēli ceļojumam lietoju vismaz 2 kapsules 2 reizes dienā, ja, lai aizsargātos no šīs te invazēšanās. Tad mums ir plaša spektrā antiparastārais produkts, kas ir Parafight, ar nu, sastāvā ir 12 augu un zālīšu ekstrakti pret parazītiem, baktērijām un iedarbojās arī uz raugu organismiem, iedarbojās gan uz lielajiem parazītiem, gan uz mazajiem. Tiešām tāds ļoti, ļoti plašs spektra līdzeklis, un tur ir arī sastāvā šīs tā minētās arī zālītes, gan mūsu pašu zināmie ķiplociņi, biškrēsliņi, gan krustnagliņas, gan arī piparmētra un oregano un tā tālāk, ja dažādi tie auga ekstrakti maisījums. Skudrukoka mīze arī iedarbojās ļoti efektīvi uz baktērijām vīrusiem un paaugstina imunitāti, un arī tajā skaitā arī ļoti labi uz raugu organismiem iedarbojās. Un melnais valrieksts ir vispār arī viens no tādiem lielākajiem aknu draugiem, aknu atbalstošiem nutrientiem, kas iedarbojās tieši uz šiem te lambliozi, lamblies, šie te vienšūņi, un arī uz kandidas ģints sēnīte. Bet viņš ir arī tāds diezgan plaša spektra un palīdz atbrīvoties. Jā, vinetiņā, protams, arī sērs, MSM, tas arī ir antiparazitārs līdzeklis, un sērs, manuprāt, tieši saistībā ar aknu veselību mums palīdz tātad izvadīt no aknām gļotas ļoti efektīvi, un sērs palīdz, nu, tātad pie antiparazitārās programmas, ja ir parazīti, kas ir nu, tātad piesūkšies pie zarnu trakta sieniņām, tad sērs tātad veido šādu nu, tā kā nelabvēlīgu pārklājumu zarnu sieniņām, un šie parazīti atlaižās no tām sieniņām nost, ja, un ir spiesti kā atlaisties. Un arī lietojot sēru antiparastārās nu, tā kā tīrīšanās laikā, mēs varam izvairīties no kaut kādām alerģiskām vai nu, tādām negaidītām reakcijām. Nu, lūk, tā kā jā, sērs arī. Un šeit mums ir tie, kas nu, tā kā vairāk par šo tēmu interesējās un grib nu, tā kā varbūt pēc aknu programmas tā kārtīgāk veikt antiparastāro attīrīšanos, tad var arī izvēlēties jau gatavu šo te komplekso pieeju parazītu attīrīšanai, kas ir vai nu viena mēnešā attīrīšanās komplekts parašildu, vai nu arī 2 mēnešu programma, kur ir nu, tā tad jau tāds lielāks komplekss risinājums gan uz sēnītēm, gan uz parazītiem, gan baktērijām, nu, tā kā viss kopā. Un paiesim uz priekšu. Mums ir arī, jā, vienkārši ļoti brīnišķīgi rezultāti cilvēkiem tieši, kas ir, nu, tādi vizuāli uzskatāmi, ja, jo mēs zinām, ka īstenībā visas tādas problēmas, lai kādas tās arī nebūtu, ir saistītas tieši ar aknu veselību, un šeit arī var redzēt, ka pēc 3, nu, 90 dienu programmas, ja, gan pēc veiktas antiparastārās tīrīšanās, gan pēc dziļās attīrīšanās, ja, ļoti nu, uzlabojās šis stāvoklis, un arī šīs dziļās tādas cietās pumpas zemādas, ja, tad ir ļoti, ļoti mazinājušās un uzlabojās ādas stāvoklis. Tad nākamais rezultāts ir mana ļoti tiešām mīļa kliente, kura 8 gadus dzīvoja ar
seju, kā mēs redzam, kreisajā sānā. Tur apakšā bija gan bakteriālais, gan parastārais fons, diezgan liels zarnu traktā. Un viena gada laikā ir šis rezultāts labajā pusē. Tika izietas trīs antiparastārās programmas, trīs reizes tīrīts nu, zarnu trakts ar dziļu attīrīšanos. Un, jā, galu galā vakar mēs vēl satikāmies, jā, viņi bija bez kosmētikas un joprojām viss ir kārtībā, tāpēc... Jā, pirms ķerties varbūt un pie smērēm un iztaigāt visus iespējamos dermatologu kabinetus, tad arī der tomēr paskatīties, kas notiek organismu iekšpusē, kas notiek ar manu zarnu traku, kas notiek ar aknām, jā, un to var arī risināt citādākā veidā, vienkārši attīrot organismu. Un, vai tur bija vēl kaut kas? Jā, tur vēl bija arī nu, jā, šīs te alerģiskās čūlas. Jā, arī ļoti, nu, tā tad ir labi rezultāti. Nu, lūk, tā kā tas tāds neliels ieskats par parazītiem, ja? Tēma, protams, kā es teicu, varbūt nav visai patīkama, bet ļoti, ļoti vērtīgi ir zināt šo informāciju un zināt, ko iesākt, ja mēs sajūtam šos te simptomus un nu, tā tad arī tā tad pievērst uzmanību. Šo te savu nu, tā tad paralēlās pasaules nu, tā tad attīstība mūsos, ja, un kā jau mēs zinām, visi nu, tā tad parazītu baktērijas vīrusi, ja, un vienšūņi viņi veido šos te iekaisuma procesus, un mūsu mērķis vienkārši nu, tā tad attīrot ķermenī, ja, ar šiem te auga ekstraktiem mēs vienkārši samazinām šos te iekaisuma procesus un līdz ar to uzlabojās nu, kopējais veselības stāvoklis, samazinās sāpes vai pazūd, ja, un ir ļoti, ļoti labi rezultāti cilvēkiem iedarbojoties vienkārši uz ķermeni kopumā, bet es vienmēr iesaku kombinēt, tātad strādāt gan ar uzturu, ja, gan arī ar šo te attīrīšanos, jo uzturs tās ir mūsu zāles, ja, un ir jāmācās nu, tātad jāizprot šī te uztura būtība, ja, ko šis uzturs man dod vai nedod, ja, vai tas baro patogēns, vai tas tomēr iedod nu, kaut ko vērtīgu manām šūnām. Un tas ir kaut kas vajadzīgs. Jā, tāpēc es skatos tā čatiņā, kaut kas tā arī noticies ir bišķiņ. Jā. Vakara, Kārlis prasa, vai vakara ledaskapja virināšana ir arī no aknas atkarīga. Nu, protams, tur var būt apakšā gan emocionālais kaut kāds, jā, faktors, šis te kaut kāds adrenalīns, tāpat arī, tāpat tur var būt arī, jā, tieši tā, kad nav pilnvērtīga šī te glikozes rezerves aknās neuzkrājās. Dacīt raksta, ka biju maza tā viens ņakstenāja burkānas no dobes, un tad sastapos ar cērmi, vairs nebija smieklīgi. Nu jā, tā, biškrēsliņš, jā, aminoskābis, ja prasās par TVT ultra, nav ieteicams lietot aknu tīrīšanas laikā. Maritiņā aminoskābis lietot mēs varam, tāpēc, kad TVT ultra aminoskābis ir ļoti tīrā formā, būtībā viņas nu, tā kā, nenoslogo mūsu gremošanu, jo uzreiz uzsūcās ļoti, ļoti ātri. Jā, tāpēc protivitī ultra viņas ir diezgan neitrālas un nebaros arī šo te patogēno vidi. Jā, ja ir izgriezta žulcakmeņi, kā atbalstīt aknu lūdzu? Nu, parasti žulcakmeņus izņem ar visu žulcpūsli. Jā, un aknu mēs varam atbalstīt tieši tāpat, lietojot šos te žulc dzenošos augu ekstraktus, kā lecitīns, kā kurkuma, kā kurkumīns, kā diždeca sakne vai burdokrūts, ja, kas mums ķiplociņš, ja, kas ir šie te žulc dzinēji, jo būtībā tad, kad nav žulc pūslis, tad žulc zarnās iztek diezgan nekontrolēti, un tas nozīmē to, ka šī te tauku pārstrāde, ko mēs uzņemam ar ēdienu, var būt diezgan nekvalitatīva, un līdz ar to vienkārši mēs varam iedzīvoties liekajā svarā, tāpēc uz katrā ēdienreizē, piemēram, uzēdot vai nu īsto ķiplociņu, vai nu ķiploka kapsuliņu, vai lecitīnu iedzerot, ja, mums tad tiks aktivizēta šī žulc izdale,
tieši uz ēdienu reizi. Ja? Un tādā veidā mēs kaut kādā mērā varam nu, nedaudz aizstāt šī žultspūšļa funkciju, jo žultspūšļa funkcija bija žulti uzkrāt un izmest uz ēšanu. Ja kad mēs ēdam, tad tiek atverās žultspūslis un izplūst zarnā šī žults, lai sašķeltu taukus. Nu, lūk, tā kā mēs mazliet varam ar žults dzenošiem preparātiem palīdzēt žultī izdalīties konkrētā laikā, ja? Tā kā nu kaut kur, nezinu, minūtes 15 pirms sēšanas var šos te žultus dzinējus lietot, un tad attiecīgi arī žults nostrādās uz to ēšanu. Jā, tas ir tas, ko es varu ieteikt, un tas arī būs lielisks atbalsts aknai, jo žults arī attīra mums aknu, jā, tieši tā. Tad, kad, jo īstenībā mūsdienās ļoti daudziem cilvēkiem problēmas ar šo te stagnējošo žulti, kad žults ir sabiezējis, mēs, nu, tad mēs nedzeram ūdeni. Ja mēs nedzeram ūdeni, tad žultī nav uz kā bāzes izstrādāties, ja, un tad žults sāk stagnēt. Un kā jūs arī rakstīju čatiņā, tad mēs varam pavērot vienkārši savu vēdrizēju, lai mēs redzētu, vai mums ēdienu pārstrādē piedalās žults. Ja? Ja mums ir gaišas fekālijas, tad žults ēdienu pārstrādē visticamāk nav piedalījusies. Ja? Fekālijām jābūt ir tumšā krāsā, nemēlnā, ja? Jo tur tas jau ir asiņu piejaukums, bet nu, tumšākā krāsā, ja? Ja viņas ir gaišas, tad žults nav piedalījusies pārstrādē. Un tad ir... Jā, tad ir arī ieteicams vai nu pirms ēšanas arī pieliekties un zem labajām ribām vienkārši pamasēt ar roku, ja palikt apakšā roku, vienkārši zem ribu loka pieliecoties un mazliet tā kā pamasēt, lai aktivizētu ja, to žultspūsli, vai arī tad jā, šos žultzinējus arī palietot. Vai ir kādi jautājumi vēl? Varbūt kāds grib pakomentēt vai varbūt parunāt jā, ar balsi, pieslēgties vai ar video. Tā kā tas no manis šovakar arī viss, ja tos jau laiks paskrējis un jā, esam diezgan ilgi jau te nosēdējuši, bet nu es ceru, ka bija noderīgi, jo man personīgi liekas, ka šī tēma ir ļoti svarīga. Jā. Jā, Kārli, vai tev ir kas jautājums? Kārli, viss skaidrs ir. Kārlis ieslēdz kameru. Kārlim laikam nāksies drīz iet pie ledskapja, ja? Bet tu atceries, ka ledskapja rokturs ir netīrākā vieta. Kārlis dzer ūdeni, vai cik labi priekā? Tas nav ūdens, tas ir ķiploku. Ķiplociņš, ferments, ja? Nu ļoti labi, vēl labāk. Nu, lieliski, jā. Paldies visiem, jā, kad bijāt kopā, un protams, arī sveiciens tiem, kas noskatījušies ierakstā līdz galam, jā, var droši pēc tam arī iekomentēt čatā, ja ir kāds komentārs, bet mēs arī projektā čatā arī ieliksim noteikti rekomendācijas arī šai profilaksei, jā, tātad kā profilaktiski, no, nu, teiksim, izvairīties no parazītiem, ko ievērot, kādas higiēnas prasības, nu, teiksim, un arī tādā veidā mēs varam sev pasargāt jau, lai neinvazētos. Jā, paldies. Man liekas, ka Juri var slēgt ārā ierakstu.